Tā, sākam kārtējo finanšu komitejas sēdi. Darba kārtība tika izsludināta, tātad varam sākt darbu. Nav jautājumu. Lūdzu. Kaut kādu ierosinājumu no deputātiem, ko vajag pievienot, ne? Nu, pie manis nav nonācis. Nu, tad es palūkšu, ja varbūt papildināsim dienas kārtību. Ar Aglonas novada domes izpildīju toreiz Inetas Pogas informāciju par iepirkumu rezultātiem Meta Aglonas novada multifunkcionāla centra ēka izstrādē. Lēmums ir pieņemts 17. Februārī, kārtējā sēdē izpildu direktori neko nevarēja paskaidrot, līdz ar to būtu finanšu komiteja parunāt par to jautājumu, lai es varētu varbūt sagatavot lēmumu projektu. Jā, es piekrītu, ka jūs varat ierosināt to, bet nu varētu arī agrāk, lai varētu direktori sagatavoties. Viņai līdzi nav šo dokumentu par šos. Nu, bet es pieņemu jūsu ierosinājumu, labi. Tātad vēl kādi ierosinājumi? Es lūdzu nobalsu. Jā, es prasu vēl kādu. Es pēc tam pateikšu. Tā, es lūdzu, kas par šo jautājumu, lai ierosinātu, būs izpildu direktoris atskaiti, sēdē un viņu atskaitīs. Strīkies, kundze, es nekomentēju, man piešķirtu. Labi, lūdzu, kas par šo ierosinājumu balsot. Kas par? Par Krimanu kungs. Pret? Krimanu kungs par? Jā. Pret? Atturas Helena un Lolita. Lūdzu, jā, sēdes vadītāji, jā. Kā deputāti var iekļaut jautājumu? Vēlreiz varbūt precizēsim, jā. Mutiskie priekšlikumi noraidīti, jā. Rakstiskie priekšlikumi noraidīti. Sagatavoti lēmumu projekti noraidīti. Tad kāda ir sistēma, ka vienam cilvēkam pastāvīgi ir šķēršļi risināt jautājumus un izstrādāt un strādāt kā deputāti? Tā, es lūdzu juristu paskaidrot. A, jūs paskaidrot, jūs sēdis vadīt, lūdzu, es aizradu, sēdis vadīt, jautājums, jūs jāatbildat. Tā, jūs ierosinājāt, jā. Es virzīju, nenobalsoju, viss man jautājumu vairs komentāru. Es no jurista negribu dzirdēt, jā, man tad nākušies priekšlikums iekļaut jautājumu Aglonas novada deputātu iesniegumu, kuru reģistrēta Aglonas pašvaldības lietvedībā. 9. februāra 2016. gada ar numuriem 266, 263 un 267 un 265. Būtība ir tāda, ka es, kā deputāts, lūdzu deputātus, kuri balsoja pret vai atturēja savu balsojumu, kad es 28. oktobrī sēdes laika prasīju iekļaut jautājumu par protokolu precizēšanu, es palūdzu sniegt motivētu rakstiskā atbildē, kas ietver skaidrojumu šādiem balsojumu ar norādi uz Latvijas likumdošanas esošiem normatīviem aktiem. Vestules reģistrētas 9. februārī, līdz šodien ir, ja nemaldos, 17. datums, man nav atbildes. Man jautājums sēdēs vadīt lūdzu šo jautājumu, un ja nekļausiet, tad paskaidrot, kā novizēt man iesniegumu. Tā, es varu uzreiz... Tad balsojam par to, ka iekļaut šo jautājumu. Jā. Kas par to, lai iekļautu šo jautājumu dienas kārtībā? Lūdzu, par Krimanu kungs, pret, atturas Helēnu, Lolita, Igors. Es neslušu, ka nevidēju, nezinu. Nekādojos. Tā, lūdzu. Vēl ir kādi? Jā, tad man ir jautājums jums personīgi, jo jūs atbildīgi par... Novada domi, ja jā. Kad ir pārsūtīti deputāti mani iesniegumi? Nu, jā, lūdzu. Lietvedība nav redzams. Lietvedībai tad jāsauc lietvedība. Pēc sēdes no... Ne pēc sēdes, man ir jautājums konkrēti jums. Es novizēju deputātiem. Novizēju deputātiem ir novizēts, jā? Nē, nenovizēju, viņiem bija pat taisa. Kur ir oriģināli? Jūs varat parādīt man oriģinālus? Varat man dot runāt? Nu, jūs teicat, novizēt, novizēt sistēma nav nekādas rezolūcijas. Tā, kam bija šie iesniegumi adresēt? Dimpiram, Birsam, Šacilovam, Lutēvicam. Kas viņi ir? Tur rakstīts, jā, deputātiem. Deputāti. Nu, i? Nu, i, tie tika novizēti deputātiem. Jūs par saviem vārdiem atbildēt. Kā novizēts? Atdot sevi? Es nevizēju novirzīti. Kas tas ir? Skaidrojumi juridiski. Nu, pagaidiet, kam viņi bija? Adresēti tiem, kad viņi saņema?
Nu, namēja sistēma, tas ir redzams? Viss redzams, lūdzu, paskatīsies. Viss redzams, jā, jūs visi dzirdēt. Jūs esat deputāts. Man jautājums, ja juristam var par šo jautājumu? Jā, lūdzu. Jā. Kāda kārtība jābūt, ja deputāts griezas pie deputātiem, oficiāli reģistrēt savu iesniegumu vai pieprasījumu, un līdz šodien nav saņemta ne starpziņu, ne atbildes, nekas. Tas ir normāli vai tas nav normāli? Jā, ņemot vērā, ka jau 38 dienas pagājām. Vai no iesnīguma likuma, vai no likuma par deputātiem? Deputātu statusu likumā viņi noteikti. Nu, deputātu statusu. Nu, es nevaru tā. Tā, uzreiz nevar atbildēt. Pēc sēdes jums atbildēs. Labi, lūdzu, vēl kādu jautājumu. Varam sākt strādāt? Jā, jūs apvainojat mani? Es piedevu jums strādāt par citiem jautājumiem. Nākošais jautājums, kur es prasu iekļaut, ja sēdes laika jūs nevarētu atbildēt, tad man lūgums iekļaut jautājumu. Arlūnas novada domes izpildu direktoras vēstulē Preiļu rajona prokuratūrai no 2015. gada 12. novembra. Tas iesniegums skar visus, es sapratu, arī deputātus darbiniekus, un es lūdzu iekļaut arī attiecīgas atbildes no institūcijām. Izskatīsim, kam ir taisnība, kam nav taisnības, kā var tā rakstīt prokuratūrai tādu satura vēstulē, saņemot pozitīvas atbildes vai negatīvas. Tā, šeit nav prokuratūra, un šeit mēs prokuratūras jautājumus nezināsim. Ja? Streikes kundze, es sapratu, varbūt drusku vienkāršāk vajag pastāstīt. Ja? No domes izpildu direktors sarakstīja vēstulē prokuratūrai. Varbūt bija pamatots tur iesniegums un tā tālāk. Ja? Vai deputāti bija informēti? Varbūt es nerunāju par to būtību. Ja? Iet runa tā, ka es gribu saņemt korektu atbildi par to visu, kas notika. Tā. Ja jūs saprotat, ka likumu jūs pārkāpjat arī par to, ka jūs saņemat atbildi, nenosūtīja nevienam deputātam starp citu streikas kundze. Atbildi adresēta visiem deputātiem. Jā, es lūdzu iekļaut šo jautājumu. Tā. Balsojumu. Lūdzu, kas par to, ka iekļaut šo jautājumu dienas kārtībā? Man ir jautājums, tad ir prokuratūras vislabāk. Kas, kā viņš bija pasniegts prokuratūrā? Vai no domes, vai izpildu direktoris kā personas, vai persona vienkārši kā fiziskā persona? Ja tas bija pasniegts kā no domes, vaļinām taisnība. Ja darba kārtībā kā izpildu direktors, tad informēt tikai deputātu sveiku. Ja fiziska persona, ja tas sniedza, tad iedodiet, tā ir viņa darīšana. Pamat persona. Tad gribas zināt, tomēr kādā veidā tas bija otrais variants. Tad laikam domāsim tā, ka izpildu direktors ir domes darbinieks. Domi vada domi. Atskaitīties par savu rīcību vai? Neskaitīsies savā atskaitē, tad būs sēde. Tas bija sēdes laika, cik ir mēnešas, mēs gaidīsim atskaitē. Ja, es vēlreiz atkārtoju, varbūt deputāti nav informēti, ja, bet datu valsts inspekcija atbildēja mums visiem. Tas ir Aglonas novada domi. Šeit nav nekādas atbildes. Es nesaprotu, ja atbildēja domē, tad kā bija iesniegts tas? Prokuratūra bija iesniegts kaut kāds iesniegums, ja, un prokuratūra neko neatrada un pārsūtīja datu valsts inspekcija. Pagaidiet, šeit iet runa par diskusiju un hierarhiju, ja? Kāda komiteja jūs tur runājat, ja? Es lūdzu iekļaut šo jautājumu. Jūs runājat no domes vārda, bet to visu aizskot. Solimas kundze, ka vietnica zina, kas tur ir rakstīts tajā vēstulē. Tā, labi, es jūs tagad sapratu, uzdodat jautājumus. Jūs tie notevāt vietniekam, kurš vienmēr balso. Jūs vienojaties savus jautājumus no korektāk. Korekta? Nu, jūs vienā jautājumā, pieci jautājumi. Lūdzu, jautājums. Man vietnikam ir jautājums. Drīkst pajautāt. Sēdes laika es palūdzu izpildu direktorai skaidrot, kā tāpa vestule prokuratūrai. Jūs bijat tie deputāti, kurum tas vienmēr nebija interesanti. Šodien mēs varam šo jautājumu izskatīt. Jūs kā vietnieks uzskatīt. Šodien nav visi deputāti. Te ir tikai finansu komiteja. Nu, ir kas? Mēs gatavosim lēmumu projektu. Varbūt es gatavošu lēmumu projektu par atbrīvošanu. Man vajag klausīt, man vajag dzirdēt informāciju. Man, jūs traucēt, es solim uzdevu jautājumu. Viņa var atbildēt, jā? Mēs varam viņa šodien? Var neatbildēt. Viņa var jums neatbildēt. A ko jūs par viņu tā nebūs? Tā, lūdzu. Viņa vietnice galvā. Tā, varam turpināt?
Kas var to, lai iekļaut jautājumu? Drīkst man paklausīt atbildēt. Mēs varam šo jautājumu izskatīt. Jūs uzstāsiet katram deputātam, jūs jau visus deputātus komandēsiet. Es komandēšu visu, kas manā likumā ir atļauts. Visu. Man ir jautājums vietniekam finanšu komitejā. Lūdzu, kā jums liekas? Mēs varam šo jautājumu izskatīt, kur adresēt prokuratūrai no mūsu vārda, no mūsu darbiniekiem un tā tālāk. Vai nevaram? Paldies par atbildi. Tā, kas par to, ka... Atbildi ir? Nav, nekomentēju viņa jums redzēt. O, kāpēc? Kas ir nopušķi? Es viņai dodu atbildi. Lūdzu, runāsiet, lūdzu. Es negribu. Ā, jūs negribat. Jūs vietniecen, bet negribat. Jā, šeit ir jocīgi. Tas ir jocīgi, ja man personu nedodat tā jautājumu. Kas par to, lai ietrauktu šo jautājumu par izpildu direktores rakstu uz protokolu? Amat personu bez komentāriem. Lūdzu, kas par... Par Reščenko un Krimāns. Kas pret? Kas atturas? Atturas pārējie. Tā, lūdzu. Nākušais jautājums. Lūdzu iekļaut jautājumu izskatīšanā Agunas novada Pogas skaidrojums par iesniegumu, kurš reģistrēts 9. februāri ar numuru 251 no Elizabetes Viļumas, ja par informāciju pieprasīm no laikrakstā Ezerzeme. Tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo paskaidrošu visiem pārējiem deputātiem, ja atbildē sekoja, ne, ievarojot likumdošanu. Līdz ar to es gribu, lai izpildu direktors šodien pastāstā un es sagatavošu lēmumu projektu lielai sēdi. Tā, es vēl jums, deputāta kungs, atgādinu, ka izpildu direktores atskaiti ir kārtējās sēdes jautājums. Viņa arī atskaitīsies par to, kas... Ir. Lūdzu, uzrakstiet tas, ko jūs gribat dzirdēt. Streiki, es jau tik daudz sarakstīju, ka jūs nav spējīgi atbildēt. Es rakstīšu obligāti. Man lūgums, ja deputātiem atbalstīt šo jautājumu izskatīšanu, jo šeit ir nirgāšana par vienkāršu iedzīvotājiem, darbiniekam un tā tālāk. Tas jautājums ir sagatavots. Jā, viņš sagatavots. Ir vēstule, ir skaista atbilde, kur ir problēma. Tā, labi, tātad lūdzu. Kas par to, par Krimāna priekšlikumu, izskatīt jautājumu par Ezerzemē rakstīto vēstuli Lūdzu balsu. Kas par Krimāna kungs? Pret? Pret Reščenko atturas pārējie. Nu, lūdzu, nākošais. Jautājums nākošais. No Mīļas pašvaldības es 9. marta 2016. gada saņemu atbildi uz saviem 4, 5, 6, 7, 8, 9 iesniegumiem ar vienu atbildi, kas mani arī apmierināja, ar numuru 2, svitriņa 1, 9, 170. Šajā atbildi nav minēts jau starp deputātiem Feliks Pušņikovs un deputāts Krimans. Lūdzu, līdz ar to es lūdzu iekļaut šo jautājumu, jo man jautājumi par korektiem. Ja? Iekļaut sēdes jautājumu? Jā, visas iesniegumus. Vienāt un sen jau varējāt noskaidrot izpildu direktoru. Vai jūs bailes iet pirmnes kabinetā? Jūs to apgalvojat? Tas ir viedoklis? Apgalvojums, jā. Streikes kundze, es vēlreiz atkārtoju. Tas visas vēstules adresētas streikei. Jā. Jūs uzlikat par pienākumu atbildēt Pogai. Pogai atbildē neapmierināti, jo šeit ir saušūts, jā, un apzīmogots. Tur pēc būtības uz maniem jautājumiem nekas nav atbildēts. Nu, tas tā ir jūsu skaita, pazūda, kā? Es palūdzu, lūdzu, vēlreiz, jā, es pārlūdzu par visiem deputātiem lēmumu projektu sagatavotiem, jā. Streiki šatīvā, Solim, Butevits, Girs, Dimkas, Rešinka ir norādīti, Fektis, Pušnikovs nav norādīts, un Krimans nav norādīts. Ko tu šeit darīsi? Es nezinu, ko tu šeit es gribu saprast, jā, ja visi pārējie deputāti uzskata, ka manis nav, nu tad... Dariet tā tālāk, jā. Deputāts pats nezin, cik iesniedzis un atbalstīs. Pagaidiet, jūs izlasiet latviešu valodu manu jautājumu. Tā, labi, nestrīdēsimies. Kas par to, ka iekļaut šo jautājumu dienas kārtībā? Lūdzu balsam. Kas par? Par Krimāna kungs. Kas pret? Pret Reščenko atturas pārējie. Lūdzu, nākošais. Jautājums ir sekojušie. Lūdzu iekļaut informāciju no zverināta revidenta Latimīra partneri SIA, kura registrēta ar 8. janvāri 2016. gada ar numuru laikam 31.
Tur ir starp ziņojums revidentam, ja es sapratu, deputāti to neseņem. Jā, bet daudzi jautājumi, ko deputāts Krimans virzē šeit un mēģināja pierādīt, ka jārīkojas tā, vai tā revidents to atzīmē savu starp ziņojumā. Līdz ar to es gribu to jautājumu iekļaut, lai visi deputāti palasa un varbūt nebūtu tāda vieglpratība balsot par sagatavotiem lēmumu projektiem. Tā. Man nevajag lielcieturijā, es lūdzu iekļaut jautājumu, tas ir adresēta labi, mums. Labi, bet jautājums vēl nav izsmelts, jo tas ir tikai starp ziņojums. Jā, bet jūs pusi palabojat, ja starp ziņojumi ir jā. Informācija decembra mēnesī. Starp citu jautājums, ja 17. decembra vēstulē reģistrēt 8. janvārī, tas ir normāli, jā? Reikam atkārtot, kur bija. Nu, kā jums liekas tā? Es vēlreiz pievēršu uzmanību deputātiem, kuram vienalga, ka šeit netiek, ja zvērināties revidents atzīmē pārkāpumus, un jūs jau par tiem nobalsojat, ja par to jūs paši nesaprotat, ka jūs jau pusi palabojat, ja? Nu, deputāti lasē, kad bija nosūtīts deputātiem? Deputātiem tika izsniegts apziņojums. Kad? Kad? A, kāpēc man nav? Es nav deputāts? To es nezinu. Es domāju, ka tad jūs noteikti jūs neproti strādāt ar laikam ar namēju, ar visu ko. Tas top, tas ir apgalvojums, viedoklis. Bet ja jūs nezināt dokumentus? Pagaidiet, man jautājums, jūs bijat namēju sistēmu vienu reizi dzīvi? Nē. Ja, jūs bijat namēju sistēmu, Igars bija. Šā cilvēkums jūs namēju sistēmu parvalot. A, ko jūs tagad pratināt? Nē, jūs man neapvainojat, ka es neprotu strādāt. Nu, bet ir tas... Man daudz kas namē jau nufilmēts, ja jūs palēsiet, ko turpināšu obligāti prokuratūru rakstu. Jā, tā ir, tās ir jūsu tiesības. Man ir pienākums, ja kā deputātam, ja ir tāda interesanta rīcība no domes, man pienākums to rakstīt un pazīmēt. Rakstiet, turpināt. Tā, tā lūdzu, iekļaut jautājumu, ziņojumu. Es tikai paskaidu, tas bija deputāti. Tas nekas, tas ir oficiāls dokuments, ja lūdzu, iekļaut. Tā, gala ziņojums. Vēl nav, kad būs gala ziņojums, tad arī tiks izsniegts, bet lūdzu, deputāts prasa. Strīkis kundze. Iekļausim šo jautājumu. Jūs ieinteresēti jau personai, jau sapratu. Jā, dienas kārtībā. Drīkst man pajautāt? Mēs iekļaujam jūsu jautājumu. Lūdzu, kas par to balsot? Par Trivāna kungs un Reščenko. Kas pret atturas pārējie? Solim, var uzdot jautājumu par vietnici? Nu, jā. Kad jūs saņemat Latimēra partneri ziņojums par revīziju? Nu, paklausieties, kad? Nu, kad? Nu, kad? Nu, kad? Visus datumus atzīmēsim. Jūs saņemat, jūs lasiet to? Jūs pagaid, nu kā jūs nezināt? Jo nu, tas ir jums taču dokumenti ir priekšā, jūs zināt man ir, jā. Runāt. A jūs nezināt? Es neceru. Nu jūs tak vietnice. Mums tik daudz papīru, ka es varu ielamot. Pagaidiet, jūs gribat patīk, ka es zvērināti revidenta tik daudz. Jūs sagatavojaties, viņa nav gatava runāt par šo jautājumu. Tad algu saņemt mēs varam, jā, i protams. Kādu algu? Amat personu skaitieties par vietnici var. Vai no Trivāna kungs? Kad deputātam liela auga, 15 eiro, jūs domājat, ka te ir liela... Jūs vietniece, ja strādiet atbilstuši nolikumu, ja priekšsēdētāji nedarāt to, tad jums pienākums to dariet, jā? Pretēji gadījumi tā ir itāļu valoda ģimene, es nevaru kā patulkot pareizi itāļu valodu. Paklausieties, varbūt vārnieci jums jau liedot? Nu, uzdāvināsiet, jā, es dušu priecīgs. Varam sākt darbu. A, jūs gribat apgalvot, ka līdz tam bija kas? Tagad nebija darbs, cirkšķi bija. Nu, lūdzu, kas bija kamerai veltīts uzstāšanās? A, jūsu vienu, jūs arī kamerai priekšsēdētāji? A, jūs esi vispār nevaru. Kamera, jā. Jūs vispār vārdu nedevu. A, jūs jums nav jāatlat man vārds, finansu komiteja. Man jau bija jāapstāt. Drīkst? Visi vienlaicīgi. Jā, nu varam. Varam ļaut, jā. Jūs apgalvojat, ka es teicu, darbu, tas ir saistīts ar kameru. Vai jums nav pretizēt, ka es ievietošu audio ierakstu, ka nebija kameras. Paldies par atbalstu. Kultūra kapitāla fonda mērķa programma. Ziņo Gulbe Kalvāne. Lūdzu. Paklausīt. Dalība Latgales reģiona attīstības aģentūras izsludinātajā valsts kultūra kapitāla fonda mērķa programma Latvijas valsts mērķa attīstītā Latgales kultūras programma 2016 projekta konkursā. Projektu realizēšanas laika posms no 16. gada maija līdz 16. gada decembra ieskaitot.
Konkursa mērķis ir veicināt kultūras pieejamību sabiedrībai, organizējot projektu konkursus, kultūras projektu atbalstam reģionos un sniegt finansiālu atbalstu nozīmīgiem kultūras projektiem, kas veicina Latgales kultūras vērtību un tradīciju attīstību. Agonas novada domē nolēm, pirmkārt, piedalīties Valsts kultūra kapitāla fonda mērķa programmas Latvijas valsts meža attīstītā Latgales kultūras programma 2016. Izsludinātajā projektu konkursā projektu 15. Algalas novada senioru dziesmu un dēļa festivāls dziedot dzimu un dziedot algu. Otkārt projektam 15. Algalas novada senioru dziesmu un dēļa festivāls dziedot dzimu un dziedot algu paredzēt līdzfinansējumu 2000 eiro apmērā Algonas kultūras centra budžetam. Treškārt notiek atbildīgo par lēmumu izpildi Agonas novada domas projektu vadītāju Anita Patskoču. Lūdzu, kādi jautājumi deputātiem? Varam virzīt uz sēdzi šo jautājumu, kas par to lūdzu balsojam par, pret, pret Krimāna kungs, pārējie visi par. Tālāk, nākošajā.